Daugavpilī tiek veidotas arvien jaunas atpūtas un pastaigu vietas. Pavisam drīz Esplanādes parkā noslēgsies mūzikas skvēra būvniecība. Notiek darbs arī pie citu parku un skvēru labiekārtošanas dažādos pilsētas mikrorajonos. Mūzikas skvēra būvniecība bija uzsākta pērnā gada rudenī. Pēc tehnoloģiskā pārtraukuma darbi ir atjaunoti un pavisam drīz daugavpilieši varēs apmeklēt neparastu vietu, kas ļoti simboliski atrodas iepretim Staņislava Broka Daugavpils mūzikas vidusskolai. Šeit tiks izvietoti 10 dažādi āra mūzikas instrumenti. Bungas, ksilofons, caurļu zvani un citi interesanti objekti. Tas nebūs bērnu rotaļu laukums, bet gan ārtelpa, kur varēs dzirdēt un sajust mūziku tās dažādākajās izpausmēs. Laukumi, uz kuriem atradīsies instrumenti, būs savstarpēji savienoti ar grants seguma taciņām, kuras savukārt veidos tā, lai pa teritoriju būtu ērti pārvietoties vecākiem ar bērnu ratiņiem un cilvēkiem ar kustību traucējumiem. Tiks uzstādīti soliņi un atkritumu urnas, norāžu sistēmas zīmes un informācijas stendi. Būs arī vieta velosipēdu novietošanai. Tuvāko pāris mēnešu laikā Esplanādes parkā netālu no mūzikas skvēra tiks iestādīti arī jauni koki, parādīsies krāšņa vasaras ziedu pļava un tiks uzstādīti jauni vides objekti, kukaiņu namiņi, kas palīdzēs uzzināt daudz interesantu faktu par dzīvnieku un augu pasauli. Ceļā uz pārmaiņām ir arī citi Daugavpils parki un skvēri. Marta sākumā bija izsludināts iepirkums aizpilsētas parku un sēlies skvēra labiekārtošanai. Šobrīd tiek vērtēti iesniegtie pieteikumi. Aizpilsētas parkā, kas atrodas pie Gubišķes ezera starp 13. un 15. vidusskolu, tiks modernizēta apgaismojuma sistēma un infrastruktūra. Pārbūvēti celiņi, uzstādīti soliņi, atkritumu urnas, norāžu zīmes, informācijas stendi, velosipēdu novietnes un citi. Ņemot vērā teritorijas novietojumu un šīs pilsētas daļas vēsturi, parku paredzēts sadalīt trīs funkcionālajās zonās – memoriālajā, atpūtas un pārējais zonā. Memoriālajā zonā tiks atspoguļotas vēsturiskās liecības par to, ka vēl pirms 50 gadiem šeit atradās ebreju kapsēta. Atpūtas zona iekļaus pasteigu takas labiekārtotas atpūtas vietas un bērnu rotaļu laukumus. Savukārt, starp tām esošajā pārējais zonā uz nogāzēm plāno būvēt slītkalniņus, kas būs izmantojami gan ziemā, gan vasarā, kā arī skatu laukumu nogāzes augšā. Kopainu papildinās dekoratīvi apstādījumi. Savukārt, grīvā esošajā sēlies skvērā paredzēts izveidot rotaļu zonu bērniem vecumā no 6 līdz 12 gadiem, atpūtas zonu senioriem vecākiem ar maziem bērniem un bērniem ar īpašām vajadzībām, kā arī pasīvās atpūtas zonu. Atkarībā no interesēm un vēlmēm šeit varēs iemēģināt daudzveidīgas rotaļu iekārtas un āra trenažierus, uzspēlēt galda tenisu vai arī vienkārši rotaļāties smilšu kastē vai atpūsties uz kādu no ērtajiem soliņiem, vērojot iekopto apkārtni. Precīzāk runāt par šo divu projektu īstenošanas termiņiem varēs pēc konkursa rezultātu apstiprināšanas. Sižetuks sagatavoja Daugavpils pilsētas domes sabiedrisko attiecību un mārketinga nodaļa.